Pat labam mēs atrodamies Bišu dravā pie Jāņa sulu taura, jeb tautā pazīstama pēc vārda Daugmalis Jānis. Pirms iepazīsim daudzos un gardos medus produktus, pavērosim bišu dzīvi un medus tapšanas procesu. Nu, tas jau ir šī gada medus. Redz, viņš pat dūmus nemaz neprasa mums. Tā arī īpatnēji spīd, tas nozīmē, ka viņš nav gatavs. Es jau domāju, ka bišu māmu arī mēs ieraudzīsim. Cik to matīšu šito stropu ir? Viena mamma ir. Tikai viena? Tikai viena mamma, jā. Ui. Jā, mamma var izdēt apmēram 2,5, no 1,5 līdz 2,5 tūkstošu olu. Lai redz, kur ir mamma, jā? Jā. Redzi? Te. Ir tāda brūna garu tikai. Bišķi lielāk, jā. Bitēm dūmi nozīmē tādu instinktīvu, viņas sāk sūkt medu, un mums vairs nevar tik ļoti droši iedzelt. Nu, bet taču ir droši, vai ne? Jā. Man ir tā, ka man ir dravās bijuši pa cilvēki pa 50, 60 grupa. Nu, redz, te ir malā, sedzēja rāmītī ir. Nu, jāsaka, šis viss ir šī pavasara nesums. Pa šīm, kā mums ir kāda nedēļa. Nu, te ir tāds ļoti veselīgs foršs rāmītis. Un te var redzēt, varētu teikt, visas attīstības stādijas, sākot no olas un beidzot ar tur, kur ir tas vāciņš priekšā. Nu, tas tā kā mammas placentā, tā viņš atradīsies šeit līdz savai dzimšanai, tas mazulis. Tas aizvākojums, tās ir jaunās bitītes apakšā. Jau šī gada, jā, jaunā bitīte apakšā. Un, redziet, šodien arī aktīvi ir tāda ziedputekšņa nešana, aktīva darbība, bet viss tas spīdīgais, tas ir pilnīgi svaigais pavasara medutiņš. Reku mēs redzam, ka bitīte dzimst. Jā. Reku nāk ārā no tā cauruma. Reku šī vietā tie radziņi. Reku vēl viena dzimst. Tā jau ir galva pabāzusi. No reku to viņa būs laukā. Sākumā viņa ir ļoti pūkaina. Liela? Jā. Un tad ir pirmais darbs. Pirmais darbs viņai pašai paēst. No reku, kur ir piedzimusi jaunā bitīte, jā. Tad pēc idejas viņai... Šī tik liela? Jā, viņa dabiski iet uz augšu, viņai vajadzētu iet uz otru pusi, jo tur ir kā, redz, ka tagad viņa meklē, kur padzert to medus pilienu. Tā viesojoties pie Daugmalis Jāņa, kas ikdienā apsaimnieko ap 300 bišu stropu, uzzinājām vēl daudz interesantu faktu iz bišu dzīves. Bet nu laiks iepazīties ar gatavajiem produktiem. Šai medus tapšanas procesā, ievācot ziedu, nektāru, bite, ļoti dažādi ir šī ziedu nektāra koncentrācija. Ir augi, kam šī koncentrācija ir apmēram 60% mitrumu, kurš bite ir jānotvaicē, liekot no šūniņas uz šūniņu, pārliekot šo produktu, pamazām viņu žāvējot un gatavinot, izlaižot caur savu unikālo ķermeni, caur savu unikālo gatavošanas recepti. Tas apmēram ir medus no zieda līdz gatavam medum, kā minimums ir vajadzīgs 5 dienas. Bet, lai viņu sanestu, tur ir šie lidojumi kopēji, lai kilogramu medu ievāktu, būs vairākas reizes jāplido zemeslodē riņķīm. Ja ņemam kopā visas bites, kas to izdara, tā kā dzīvnieciņi ļoti čakli. Un tāpēc varbūt arī šis produkts ir tik ļoti jauks. Nu, lūk, lai dzīvotu labāk, noteikti mums ir jālieto šie bišu produkti. Un tas process ir samērā ilgs, un šīm bitēm ir jābūt ļoti čaklām, lai palīdzētu mums, gūt šo veselību un labumu no viņu produktiem. Mēs jau esot pie stropa redzējām, kā šie produkti ir salikti jau šūniņā, ko sauc par meduskāri, kas ir bites istabas sastāvdaļa, jeb bites stropa sastāvdaļa.
Un tagad mēs varam redzēt, tas produkts jau ir šeit jau burciņās un veikalā plauktos. Un šis iepakojums, šis sākuma iepakojums, to jau mēs redzējām, šis šūnu medus. Šais šūniņās arī top bišu maizīte, kas iziet šo pienskābo rūkšanu kopā ar medu, un kur jau ir jau tāds no ziedputekšņiem, kur rodās produkts, kas ir jau tāds vieglāk uzņemams cilvēkam. Šeit varbūt ir redzams, šis gan ir griķu medus, kas ir ļoti vairāk no rudens puses, bet šeit ir redzama tā ļoti lielā starpība starp medu, kas ir tumšs un kas ir gaišs. Un galvenā, tāda ļoti vienkārši pasakot par produktu kā medu, unikālā īpašība, ka medus ļoti ātri nokļūst mūsu asinīs no mūsu mēles. Un teiksim, jo tumšāks medus pats pa sevi, jo bagātāks ar minerālvielām. Jo gaišāks medus, jo viņš ir enerģētiski vērtīgāks. Šeit ir dažādi dzērieni, tādi stiprāki dzērieni, ir arī maigāki dzērieni, kas top no medus, ko cilvēki novērtē. Tagad jau cilvēki veikalā prasa, kad būs jaunais medus. Varu pateikt, ka jaunais medus diez vai ātrāk pa to jūnija sākumu būs, jo bitēm arī pašām bites pašas patērē apmēram 80 kg katru saimi. Patērē vasarā savām vajadzībām. Tā ir tikai neliela daļa, ko mēs iegūstam no viņām un teiksim tā, ko draunieks atņem no bites un piedāvā savam klientam. Medusburka vai kāds cits bišu produkts ir arī ideāla dāvana dodoties ciemos. Par to arī mēs esam domājuši savā dravā un savā darba procesā, jo ir dažādi kārumiņi, gan rieksti medū, gan dzērvenes medū. Gan bišu vasks tiek izmantots kā vaska svecēm, gan arī dažādi dzērieniņi, viltīgāki un mazāki viltīgi, un arī iepakojumi, un arī dažādi podi, lai iefasētu šo lietu un uzdāvinātu. Es domāju, ļoti jauki ir, ja jūsu patīkamajā interjerā virtuvē vai kādā viesistabā stāv tāds pods ar medu. Un par tiem citiem produktiem ir tā, ka šie rieksti medū, šie dzērvenes medū, parasti es saku vienmēr tā, ka tas iepakojums, neatkarīgi no kompānijas lieluma, tas iepakojums vienmēr ir tukšs vienā reizē. Tā kā es domāju, ļoti jauki var iepriecināt, nemaz arī varbūt finansiāli izdevīgāk ir uzdāvināt otram kaut ko tādu jauku, dabisku un tīkumu arī garšas ziņā. Viss klāsts ir pieejams Pētera baznīcas 17, mūsu jau vairs ne tik jaunajā veikaliņā, viņam ir 3. gads. Varbūt ir vērts iegriezties, tur arī iz vēstures ir dažādas vēsmas. Daugmalis Jāņa bišu medu meklējiet arī dažādos brīvdabas pasākumos un gada tirgos visā Latvijā. Lai labi garšo un laba veselība!